bagāts, taisnīgs. Vai to tu domā? Lai mēģinātu iedomāties sevi cilvēku vietā. Vismu tā līdzi. Kāpēc bagāta viņam jābūt? Tāpēc, ka lai neņemt no valsts. Manas labākais kandidāts Lenders būs Ventspilī, viņš uzcēla arī cilvēkiem palīdzēt. Godīgam un kārtīgam savādā, profesionāli. Gan negribas nemaz runāt. Nu, katrā ziņā tādam, kas domā nevis par sevi, bet... Pa visiem. Katrā ziņā tādam, bet man liekas, ka lielākā gada jau tur vairāk pa savu kabatu domā. Galvenais, lai būtu Latvija, brīvība. Vispārējais ir pusts. Jāmīl Latviju, tas jau nu pirmais. Jādara viss viņas labāk. Vispār, es uzskatu, ka vajadzētu kaut kam jaunam nākt pilnīgi. Protams, jau gribētu to pašu labāko, godīgums, atklātība un arī tam cilvēkam būtu sapratni par to, ko mums dara, un arī profesionālā. Vai jūs vēlēšanām iesiet? Niet. Jūs ne pilsonis? Niet. Pilsonis? Niet, niet, nekrūt, niet. Но за Масаргом был. На баррикадах был, медали делал. Вот у меня где-то здесь есть. Toreiz jūs Latviju aizstāvēt, bet tagad balsot neiesiet. Нет, я не гражданин. Так получилось. Sakiet, jūs iesiet uz vēlēšanām? Jā. Un kā jūs izvēlaties, par ko balsot? Kā jūs pieņemat to lēmumu? To parasti par Lembergu. Un kas jums viņā šķiet tāds? Kāpēc par viņu būtu jābalso? Saimnieks viņš ir stiprs. Saimnieks ir tāds porni. Tak, dosigājot svojih celi. Dumājot o ļūtēm, dumājot par ļautiem. Arī kārtība, Ventspilsē ir kārtība. Un visiem ir labklājība, jā. Tas ir galvenais. Zināt, es esmu ilgu laiku skatījusies uz šo nekrietno spēli. Zināt, man ļoti patīk tas Dzintars, tā viss Latvijas ir, ja? Patīk man, bet viņš jau netiks nekur. Ko nozīmē man pa viņu vēlēt, ka tur kāds jāiekslē. Un kas viņu padara par labu jūsu acīs? Kādas varbūt īpašības? Man liekas tāds taisnīgums, tāds latviskums, ja, ka viņš ir tāds, nu viņš gribētu, bet man ir brīnums, ka neatrodas neviens tāds sīvītājs līdz galam. Bija tāda sīvīta, kas recepts rakstīja. Teic tā, kāpēc mums Latvijā nav tā, ka no visiem tiem, kas būtu gudri, izvēlētu to, kas varētu stāties priekšā. Kāpēc putni zina? Tas ir viņš teiktais, ja? Kāpēc putni zina, kuru kāšu priekšā likt? Mainās tā un mainās šā. Un tomēr pašā galā ir tas, kas ir tas, kurš var kaut ko izdarīt. Bet mums tā nav. Godīgi sakot, es tādu neredzu. Kas ir labs, tas ir vājš. Viņš neko nespēja, labu gribam jau mēs visi, ja? Bet kurš spēja reāli kaut ko izdarīt, es neredzu nevienu. Repš kaut kad mēģināja, ja? Paprasīja miljonu, nu darīs. Nu, kā saka, galva viņam ir, bet, nu, diemžēl viņam neļauj, viņš bija bavājis izdarīt. Un ļoti skaidri jāzina, ko grib, un vēl skaidrāk jāzina, kā to panākt. Что правильно, что там А что зря? Ничего, пока не зря. Ничего, пока не зря. Ничего, пока не зря.
Trešais? Saimā apraidu tas paskatās. Rakstu uz tuvēju tur jābūt tādam piesgām. Atkaņē pieskūt. Pietu pieskūt. Nu što atkaņē? Nu, ar muguru kaulu jā. Правильно,